Šī ir tā skaņa, no kuras karavīri Ukrainas frontes līnijās baidoties visvairāk. Bezpilota gaisa kuģu sistēmas jeb droni. Un līdz karam Ukrainā neviens pat nebija aizdomājies, ka mazos pirmās klases dronus ir iespējams padarīt par nāvējošiem ieročiem. Šādi droni, pie kā var pievienot granātas, protams, kara laikā tagad parādās arvien vairāk, bet ir veidi, kā viņus var noķert. Šie veidi gan nav ne lēti, ne vienkārši. Lai naidīgus dronus pamanītu jau pa gabalu, nepieciešama sensoru infrastruktūra. Piemēram, šis Saab radars ir mobils, tas ielikts pikapā un var strauji pārvietoties, ja nepieciešams. Un tas var pamanīt nelielu dronu arī 2 kilometru attālumā. Šeit mēs esam bijuši otrā skrejceļa galā, un kad puiši te palaida dronu, bet to pamanījām burtiski uzreiz 2-3 sekundžu laikā. Kad drons identificēts, tad ir 4 veidi, kā naidīgo dronu neutralizēt. Uz to var iedarboties kinētiski, vai vienkārši sakot, to nošaut ar, piemēram, stingeri vai līdzīgu ieroci. To var neutralizēt, izmantojot džamera palīdzību. Tas ir ierocis, kas elektromagnētiski kliedz uz dronu tik skaļi, ka tas zaudēs saziņu ar savu operatoru. Mēs traucējam komunikāciju starp operatoru un dronu. Kad sakari tiek pārtraukti, tad drons parasti paliks karājoties gaisā, cenšoties atjaunot sakars vai atgriežoties pie operatora. Šie pirmie 2 veidi plaši tiek attīstīti un izmantot arī Ukrainā. Trešais veids ir drona kontroles pārņemšana, ko vizuāli varbūt ir grūti pamanīt. Bet ceturtais veids ir drona noķeršana tīklā. Dronu ķeršana ar tīklu sākotnēji tika izstrādāta lietošanai pilsētvidē, īpaši lidostu un citu infrastruktūru un ēku aizsardzībai, kur dronu notriekšana ar ieroci nav iespējama, bet to var izmantot arī kara apstākļos, piemēram, konvoju aizsardzībai. Mēs zinām, ka Ukrainā cilvēki bieži vien zina stundas iepriekš no kurienes un kad droni gaidām. Šādā situācijā šī sistēma var būt noderīga. Šobrīd jaunas preddronu tehnoloģijas attīstās ārkārtīgi ātri. Arī tāpēc, ka Ukrainā novēroti droni, kas nemitē ne GPS, ne radiofrekvenču signālu, un līdz ar to ir grūtāk gan pamanāmi, gan neutralizējami ar jau ierastajiem ieročiem. Šobrīd mēs tiekam galā ar 85% līdz 90% no dronu radīto draudu scenārijiem, ko redzam ne tikai Centrālajā Eiropā miera laikā. Mums ir arī cieša saikne ar kara situāciju Ukrainā. Mēs no viņiem daudz mācāmies. Jā, ir tāda kā kaķu un peles spēle. Attīstības cikls Ukrainā ir ļoti straujuši. Apmēram 3 nedēļas. Piemēram, Nīderlande savos bruņotajos spēkos jau ir izveidojusi preddronu vienību. Un arī Latvijas bruņoties spēki ir aktīvi iekļāvušies preddronu sistēmu izstrādē un piedalās arī šajās NATO organizētajās mācībās, kur tiekas gan militārie eksperti, gan nozares pārstāvji. Latvijas komanda ir viena no vadošajām NATO attiecībā uz preddronu risinājumiem. Viņiem ir augstas klases eksperti šajā jomā. Te teica, ka naidīgi droni arvien biežāk parādoties arī vietās Rietuma Eiropā, kur tiek apmācīti ukraiņu karavīri. Un tiek uzskatīts, ka šie droni cenšas arī psiholoģiski ietekmēt ukraiņu karavīrus. Saka, mēs zinām, kas un kur jūs esat un ko te darāt. Tāpēc izaicinājumu joprojām netrūkst. Ilze Nagla, Olafs Peršavic, Latvijas televīzija no armijas bāzes Nīderlandē.